Vecais, labais, mūsu pašu dzimtais rapsis. Kas gan var būt labāks par šo? Vēl jau vairāk apzinoties, ka drīz vien tas nonāks mūsu degvielas tvertnēs, pēc tam dzinējā. Un kad tik nenākās doties pie kāda no mūsu draugiem pēc kādas autoķīmijas, lai pēc tam dzinēju daudz maz tīru dabūtu. Bet ne par rapšiem šodien stāsts. Kāds mans paziņa palūdza padomu. Padomu, kuru auto labāk izvēlēties. Dejas bija ap 7-gadīgu viena zīmola vai 3-gadīgu cita zīmola. Tur pavīdēja šis tas ap 5 gadiem, ap 6 gadiem. Pat viens 3-gadīgais šķiet tur bija pa vidām. Un galu galā es tā arī neko ieteikt nevarēju. Ko tu gan vari ieteikt runājot par lietotu automobīli? Ne tu zini, kas ir bijis iepriekšējais saimnieks, ne tu zini, kā šis auto ir lietots. Nu, kā tu vari nojaust, kuram no viņiem ir iekšā noslēpts mas skeletiņš dzinējā, kuram nav? Interesanti tas, ka cilvēks, kurš lūdza padomu, pat nebija galvā apsvēris domu, ka tieši par to pašu naudu, ko viņš bija atvēlējis automobīļu iegādē, var nopirkt pilnīgi jaunu. Pilnībā aprīkot automobili ar 5 gadu garantiju ar 6 drošības spilveniem un daudzām citām ekstrām. Jā, varbūt netik skaļš nosaukums. Prestiž? Nu, nezinu. Jauns auto vai lietots auto par prestižu te, protams, laikam katram ir savas domas, savas viedoklis. Ne man lēmt, kādā automobīlī jums braukt, bet mēs, raidījums autodroms, varam vien jums atgādināt vienalga, vai jūs sēžat jaunā, vai mazlietotā, vai pavisam vecā automobīlī. Galvenais ir parūpēties, lai tas ir drošs. Un drošs automobīls var būt tikai vienā gadījumā, ja tas ir perfektā tehniskā stāvoklī. Nekādu gan jau var būt kādreiz tagad. Automobīlus ir jāsaved kārtībā tagad, un atcerieties, jūs neesat vieni, ne uz ielām, ne ceļos. Visapkārt ir cilvēki, kuri nepavisam nav vainīgi pie tā, ka kādam ir slinkums vai nav iespējas salabot bremžu sistēmu vai kaut ko citu tik pats svarīgu, un automobīlī nesvarīgas detaļas nav. Kā to pareizi darīt? Nu, droši vien labākais risinājums ir doties pie tiem, kas zin. Pajautāt, uzklausīt, ņemt to vērā, nu, un tad arī tā rīkoties. To mēs darīsim arī šodien. Ejam, klausamies, ņemam vērā. Pirms kaut kādiem gadiem bija ļoti populāra tāda īsfilmiņa. Viņa saucās kā Andrītis pap, nu, pazaudēja tubu. Baigi fēnā filma, tie, kas nav redzējuši, gan jau, ka YouTube var atrast. Mēs to tubu atradām ar Jāni Gasparu, nolikām uz galda, bišķiņ notīrījām, kas netic, ko var pūst iekšā un nāk ārā fēna skaņa noteikti. Vismaz daudziem nāk fēna skaņa ārā. Es esmu prasījis, kāpēc viņiem tāda skaņa nāk ārā. Viņi teica, ka tas esot sportiski. Vismaz kaut kas nāk ārā. Jā. Bet šitas taču ir priekšmets, no kura jānāk ārā. Jā. Iekšā taču tur nevajag iet. Nu... Kaut kas jau nevajag. No viena gala iekšā, pa otru ārā. Kā arī tautā tur stāsta, pa vienu iekšā, pa otru ārā. Te jau arī tāpat ir tikai te ir tas kā lai saka, pasaules konstruktori mēģinājuši panākt. Lai pa vienu galu iet iekšā tik, pa otru galu. Tik nāk ārā, respektīvi vairāk mazāk. Tas viss pa skaņu īstenībā. Bet ja tā kā tu rādi, pa kurien pūst iekšā, ja tu pa turien pūtīs, tu arī, ne, tev arī iznāks ārā. Tur jau viens ir pamēģinājis. Tu pūtīs, jā. Nu, īstenībā jau tā, ka šamējais ir izpūtē daļa. Izpūtē bundulis? Tautā saucamais vai rezonators, jā, skaņas. Aha. Tā kā, nu. Tā, šitas ir tieši skaņai? Nu, šitas ir skaņas rezonātos nekas vairāk. Nu, tas nav nec kvēpa filtrs, nec katalizātors, pēc kuriem daudz tur ganās medijā, jo tur var nodot kaut ko. Ja? Bet, principā, šis ir skaņas rezonātos. Respektīvi, lai tā skaņa, kas no dzinēja, tā kā no cilindriem mūk ārā, nebūtu
mega baigi liela un decibeli nepārsniegtu normu, un būtu reizēm arī patīkami braukt, klausoties mūziku vai dzinēju murāšanā, šamajais to labumu un kaifu rada. Kā tas notiek? Kur tā skaņa iet iekšā? Klusē, un kur iet ārā? Tu sēdi un klusē. Jā, šamajais tas strādā, ņemās pilnās burās, šamajais ēd lieko skaņu, decibeli sapēt. Principā, mēs jau gaužām vienkārši no dzinēja izplūts gāzes un skaņa skrien šausmīgi ārā uz pakaļgalu, lai tur tikt ārā. Tad iekšā izveidots ir kā labirints. Vēl redzi, to var salīdzināt, kad rāda visādas foršas bojivikas tur, kur iet ļaunais onkulis ar pistoli. Pistolis uz stobru uzkurvēts klusinātais. Tu tik klusi to visu dara. Arī pekstiņi, bet labi. Šodien ir uzskrūvēts virsū. Šamējas, jā, tā principā tev vajadzētu būt baigam tādam bērķim. Un tikai šķaudi. Kā mēs zinām, ir tikai kādi trīs tādi varoņi, kas to varētu noturēt. Vai ne? Tur, jā. Viens bija par šo, kā viņi tur par Amerikā bija pat. Cerējam, ka būs daudz cerējam, ka viņš par prezidentu arī būs kaut kādi. Jo vienā no filmām viņš tur bija. Loņiks teica, un tas vēl bija pa prezidenta šausmas. Bet labi, aptuveni, jā, tas, kā viņš jau teica, I'll be back, jā. Čia šito varētu viņš riktīgi bekot, kas pa vērķiņiem būtu jānes. Kāpēc reizēm viņš sāk tomēr uzvesties gana skaļi? Gana skaļi, tas tad, kad gins tiek ar fleksi klāt, faču karēšām jau vērķi. Šis ir viens no variantiem. Jā. Tad vēl ir variants, ka viņš vienkārši nevis ar fleksītu izgriež, bet viņš sapūst, vai arī reizēm ir baigā graboņa, jo šās labirintas tabula vienkārši arī sadeg sapūst, un tad viņš priekš tur dzīvojas. Tad ir vēl skaļāk. Vēl foršāk, kā spains ar uzgriežņu, tur ņemās. Kāpēc šitam te var izjukt ārējā pusi? Tāpēc, ka viņš brauc cauri peļķēm dikti bieži, vai tāpēc, ka viņam iekšā krājās kaut kas? Gan. Redzi, iekšā krājās piņemsim kondensāts no mūsu degvielas, ko reizēm var iegādāties, kurai ļoti daudz visādi sūri klāt un šamējais iekšā tur svīst un pūst un tad viņš sāk grabēt. Vai... Tas ir tā kā rapsis sāk tur iet cauri, ja? Jā, sēklas tur. Jā. Vai arī, teiksim, mehāniskie bojājumi, piņemsim, ir daudz, viņi ir, teiksim, cinkoti, vai nerosiešot ērodi, ja viņš ir, tad, ja, protams, viņš ir, var teikt, mūžīgs, ja, gan drīz vai ārējais apaugs. Iekš gan nekad nav no nerosējošā. Ja viņš ir cinkos, tad, teiksim, par ceļiem braucot ar akmeni nosit, vai kā viņam cinku nosit nost, un pat cik ir atzišanas un karšanas process, visu laiku viņš elpo. Tad viņš sapūst tā kā dažiem bāliņiem dzīve, kas meklē laimi, kā sprīdīši. Kā jau normālam vidusmēra latviešu autovadītājiem man uzreiz jautājums. Šīs vērķis ātrumu spēja ietekmēt? Jā. Kā? Ja viņš notrūkst apakšā un Un tu brauc atmuguriski. Nē. Nē, zin kā, ir tā, ka viņš sapūst pa visam un izkrīt pa apakšu, un tad aizmugurējiem viņš ātrumu ļoti ietekmē dabūnas. Tam, kas brauc aizmugurē. Jā. Ja šāds te iznīgs, pieņemsim, Japāņu mašīnai, tad būs diezgan pamatīgi var ietekmēt to pasākumu, jo lai tur kā, bet tie mazie autobūvētāji māka aprēķināt ļoti perfekti gan dzinēja resursus, gan pretestības visas. Viņi tur ir jāsaka tā inženiera ar visu cieņu, viņi izrēķina visu tik perfektu un labi, kad, ja tu, pieņemsim, palielini nedaudz diametrā izpūtē, tā kūta vairs neiet, un nevar saprast, kas notiek. Liekas baigā trobele, viss būs labi, nekā uzliec apakaļ to mazo, es nezinu, tur kaut kādu no tā. Viņš iet, tu saprot, jo tie ķenerīši ir izdomājuši baigi pareizi. Tad tā nemaz gluži nav, ka ja tev šitāds te aiziet pa pieskari, ka tu, teiksim, tevi ir kaut kāds hondinieks vai kaut kas tamlīdzīgs, un tu aizēji paņem no opēļa, šķrunas, ka bišķiņ lielāks piemetināt vara drāta, pietīs būs labi.
Nereti tā gadās, tā jau arī notiek, bet jā. Tad liekas jau pat palielās degvielas patēriņš. Jaudas zūd, kaut kā nav vairs tā kā bija. Kādreiz jau arī mājoboli bija resnāks. Nu, bija laika, jā. Cik es saprotu, šitāds te vērķis nu, nemaksā tā, ka nu, viņu, teiksim, uz kredītu nevarētu atļauties. Kredīti tieši tāži ir daudz, jā. Tā kā paņem katrā pa izpūtēju gabalam un būs jau viss. Un salikt visu garo posmu, jā. Bet nu, izpūtējiem laikam tāpat kā daudziem citiem automobiļu mezgliem ir jābūt kārtībā. Nu, gandēt tā, lai netraucētu kaimiņu naktsmieru atgriežoties mājās vēlu naktī. Gan. Jā. Nu, gan nekārši, lai būtu labi. Ir šai lietai arī tā kā vajadzētu būt. Nu jau laikam daudzi sāk pierast, ka šī vieta, šis fons nav nekur citur kā Ropažos avakar virsbūvi remontu centrā, kur saimnieko Jānis Avotiņš, kam šausmīgi tu tā draudzīgi blakus esmu piespiedies jā, jā. Es. Jo ja es tā nepiespiedīšos, tad viņš neko nestāstīs. Nu, tad, bet ja patiesībā, tad mēs esam daudz, Jāni, ar tevi runājuši par to, kā izskatās, nē, kas notiek aiz moldīgi, viņi kārtīgi neizmazgā, nekopi, un kāpēc tad tur nāk rūsas pa visām malām pēc tam ārā. Te mums ir tā retā izdevība ieraudzīt, kur tas moldīgs ir noņemts. Jā. Pakomentēju lūdzu šo situāciju. Šitais modelis ir mums iecienītais krafters. Krafters parastais. Jā, krafters parastais. Jā. Viņiem ir ļoti feini tāda moldīga, redz tāda liela, smuki, dekoratīva, bet kad viņus noņem nost, tad tas smukums kaut kā pazūd. Šeit, redzi, ir jāremontē durvis, ja? Nu, šīs durvis tiek remontētas, un tāpēc viņš ir jāņoņem nost. Ja mēs viņu nenoņemsim, nu, tad tās krāsas te netiks, kā jau es jau daudz ko stāstīju, ka jātiek krāsai zem tiem moldingiem, viņus aplīmēt nedrīkst, jo tad savādāk lūps nost, un kad tu noņem moldingu, tad jeb zem kura moldinga. Mēs redzam šādu ainu. Kā minimums šādu ainu. Kā minimums tas ir tā. Jo tur ir mums visi ceļu sāļi, tie netīrumi, ja? Un redzi, kā viņš, tur, kur viņš visvairāk kustās, ja? Teiksim, tā rūsa ir sākusies šeit. Ja? Tas ir tur apkārt tam puļķim uz kā stiprinās. Tas puļķis moldinga. Kustās. Viņš jau kustās. Un tāpēc viņš ir nobērs krāsu, viņam ir palīdzējis nobērs krāsu smiltis, sāls, un šādā veidā viņš izskatās. Ja? Saki man tā, lai dabūtu tagad pēc tam to moldīgu atpakaļ, es zinu, ka ir daļa autovadītāji, kuri pēc tam uzsēdina uz tiem pāris puļķīšiem, kas vēl turās un kas ir palikuši, un tur, kur neturās, tur... Nu, loglīmi liek. Vai nu ar loglīmi, vai tas jau būtu varbūt iespējams labi, es nezinu, bet ar pašskrūvējošām skrūvēm, ne, ko latviski sauc pa samareziem. To nevajag skrūvēt ar tiem samareziem saucamiem. Šie puļķīši nav nemaz tik dārgi, viņas jau ļoti feini var nomainīt. Viņi nāk ārā, šitien te ir apaļais, Renault viņi tā pagriežās iznāk ārā, ja, krafteriem ir savādāk bišķiņi. Un viņas, kas trūks, uzliek jaunas, un ļoti skaisti turās. Vai parasti cilvēks, kurš, nu, kuram varbūt rokas, tā kā ir tur, kur viņām jābūt, bet kurš nekad to nav darījis, viņam izdosies ar pirmo piegājienu un pirmajiem, ar pirmo puļķīšu komplektu dabūt to moldingu atpakaļ? Nu, nē, nevajag viņu ņemt no speciāli, mēģinot, nē, nedariet, nevajag darīt tā, nevajag eksperimentu, trenēties nevajag, ja viņš stāv, lai stāv, vajag vienkārši izskalot tur tā akurāti ar mazgātājiem ir strūklus dažādākas, kuras tu var izmantot, protams, nevajag bāst arī klāt, tur ir ļoti liels spiediens, tur 120-160 atmosfēras, bet vajag patecināt ūdeni cauri, lai viņš tektu, jau redzēs, kad viņš tecēs cauri. Vai tur ir jēgas tajā moldīgā?
moldingi šķirbā sapūst kaut kādu priekšapmazgātāju arī pirms iekšā. Tas ar tur tomēr satecēs. Mēs jau, kad mazgājam taču visu, viņš jau tā arī satecēs. Ja, iedomājies, ja tur putekļi satecē, kāpēc lai priekšmazgātājs tam mums neticētu? Jā. Viņš jau nav tik tūk klāt. Viņam... Tas viss tos dublīšus lēnām ņem un ar ūdentiņu buļ un būs samērā, nu... Tīrs. Vai, nu nekas nav mūžīgs, nu, vai ne? Bet... Mūžīgs nav. Bet, nu, gribētos, lai tā nebūtu. Ja? Šeit tas ir redzams, ja? Šeit ir piemērs, dzīves piemērs. Mazgājam automobilu kārtīgi. Un ne tikai tāpēc, ka baigi var redzēt, bet tāpēc, ka, nu, pēc tam tad dārgāk sanāks. Es, piemēram, zinu to, ka vasks ir viena no sastāvdaļām, kas ir vajadzīgs bitēm, lai sagādātu mūsu medi. Nu, tā kā tāds ražošanas produkts viņām. Nu, vēl es zinu, ka vasks ir automobiļu šampūnos klāt. Nomazgā un visi kārtībā. Slinkums jau mazgāt, bet, nu, vajag ik pa brīdīm. Mēs esam Radexā, Radex slepenajā laboratorijā vēl ar vienu. Blakus man ir Aigars Dergeč, kurš ir, nu, kurš te ir... Kurš te ir? Un viņš daudz ko šeit zina. Un mums priekšā esot vaski. Jā, esam sagatavojuši dažādus vaskus, gan pēc grupām, gan pēc pielietojuma. Tad nedaudz vairāk pastāstīsim pa vaskiem. Jo, kā jau mēs zinām, vasks mums ir vajadzīgs, lai pasargātu pašu virsbuli autiņam no dažādiem dabas apstākļiem ietekmēšanu. Tas ir saule. Vai tas dublis nepielība klāt tā? Jā, tad dubļu lietus, sāļi, saule, ultraviolets, viss, kas var notikt. Nu, tad vienīgais veids, kā pasargāt, principā tāds no vispopulārākajiem. Pat ar šodien neskaties to, ka tās keramiskie pārklājumi ir šodien nu, absolūts trends, un cilvēki ir gatavi par to maksāt. Bet, nu, mēs šodien nereklamēsim nekādā gadījumā šos te keramiskos pārklājumus, mēs šodien runāsim par vaskiem, jo vēl uz šo brīdi var teikt, ka vasks tomēr ir gan finansiāli izdevīgākais un arī ilgtermiņā regulāri viņu lietojot, arī būs labākais veids, kā pasargāt savu autiņu no šiem te kaitīgiem apstākļiem. Nu, jā, brīnuma līdzekos, kur var uzklāt vienais pāris gados un viss būs ļoti skaisti. Nu. Varbūt, kāpēc ne, Jā. Jūsu izvēle. Mēs šoreiz par vaskiem. Es godīgi sakot, pat neiedomājos, ka viņi ir tik daudz un ka viņi, nu, vasks un vasks. Nu, tur tā, balta tāda pasta, ko var būt, nu, ja neesi slinks, parasti jau kopā šampūni. Jā, tad visus šos te vaskus, kas ir salikti šeit mums tepat priekšā, izdosies pašam viņus uzklāt. Jā. Mm-hmm. Keramiku mēs paši neuzliksim, tur būs jāskolojās un tur būs jāeksperimentē un kā saka, jāiegūs šīs te zināšanas. Šeit tas nebūs vajadzīgs, viss, ko šodien jūs redzēsiet, faktiski pietiks ar to, lai jūs paši varētu iet un darīt pašu saviem spēkiem. Tad pirmais vasks, jā, tas pirmais veids, ko... kas ir vispopulārākais un kas ir arī zem Radex zīmola, tad tas ir cietā tipa vasks uz dabiskām īstenībā izēvielām, tad no palmu ekstraktiem, no, ja, tad tas ir dabisks produkts, līdz ar to dzertiņu nevajadzētu, neesi viņu noteikti ar nevajadzētu. Bet nekas nenotiks. Bet autiņš dikti priecāsies, jā, ja mēs viņu uzklāsim viņu virsum. Tad pat uzklāšana ir vai no roku, tad ar šādu te neskrāpējošu salvetīti uzliksim virsū, iesmērēsim un tad lieko noslaucīsim nost. Nākamais, tas, ko mēs arī šodien pamēģināsim, ir aerosola veida vasks. Tas jau bišķiņ lielākiem. Vēl vienkāršāks lietošana un pat nebaidās to darīt salīdzinoši siltā laikā, varbūt pat saulē to var pamanīties darīt. Un ja mašīna arī nav pilnīgi sausa, tas arī šim te vaskam nekaitē. Oh, ja? Jā. Ja? Tas būtu otrs variants. Kā piemērs, man vēl šeit ir divi vaski no grās produkcijas. Tad šis te nanovaks ir šķidra veida vasks, ko sajauc ar ūdeni pirms uzklāšanas. Nu, nereti tas ir tādā ar tiem
ar to pašu Kercheri, ko mēs esam nomazgājuši, to mašīnu augstspiedienu mazgātāju, tur mēs pievienojam šo te vasku pēdējā skalošanā. Un tad... vienkārši izdzenājam viņu pa visu. Jā, ļoti smuki, vienmērīgi uzklājam uz mašīnas, noskulējam ar ūdeni, un mašīna ir tiešām ievaskota, kvalitīvi ievaskota, līdz, ne tikai līdz nākamajai mazgāšanas reizē, bet varētu pat būt vēl divas mazgāšanas reizes, ka šis te vasks būs pietiekamā daudzumā, lai viņš aizsargātu mašīnu. Un tad pēdējais, ceturtais variants ir kaut kas jauns, tiešām kaut kas jauns, saucās viņš hidropolimērs. Uzklāšana arī ir visai netradicionāla. Tad, kad mašīna mums ir nomazgāta ar augstspiedienu mazgātāju, mašīna ir vēl slapja, mums nevajadzētu panākt to, ka mašīna ir sausa. Un tad šo te produktu mēs pirms lietošanas sakratam, var redzēt, ka viņš ir divās krāsās. Jā, es tieši gribētu, man liekas. Pat mēs viņu sakratījām, viņš kļuva vienmērīgs, viņš ir gatavs lietošanai. Mēs viņu uzpricējam uz slapjas virsmas, iesmērējam ar dvielīti vienmērīgi, nebaidamies arī pa gumijām visām. Viņš draudzējās ar plasmasām gumijām visu pārējo. Viņš padara tās plasmasas sulīgākas, svaigākas, jaunākas, ja tā kā arī. Un tad tas viss liekais vasks, kas paliek uz virsmas, mēs ar atkal ar augstspiedienu mazgātāju nomazgājam nost un neaizmirstam nospodrināt līdz pilnīgam spīdnam ar dvielīti, jo pa sauso, ja? Un tad, jā, tas efekts ir diezgan tāds izteikts, ja? gan tā ūdens atgrūšana un mikro švīciņas, viņš arī tā smuki aizpilda. Un pats svarīgākais tas, ka viņš ilgi stāv. Ja, viņam tiešām... To katrā mazgāšanas reizē nevajag. Faktiski, nu, paies pat kaut kādu pāris mēnešu, tu mašīnu mazgās, un tu redzēsi, ka tas vasks vienkārši vēl grūž projām to ūdeni, ja, un tas viss tā tiešām uzvedās savādā, kad ir šī aizsargkārta. Kopš šeit garš auto duālu vadītājs ir atklājis priekš sevis velosportu, viņi faktiski savādāk uz ielas nemaz vairāk neredz, tikai šādi. Ja jau reiz tu esi atbraucis uz vienu no saviem veikaliem, tad varbūt mēs varam parunāties. Zini, bija tā filma Atpakaļ nākotnē un tur ceļoja laikā. Es man pašlaik arī liekās, ka es pa kādiem gadiem nu, jaunāks palika, 40 daudz esmu atgriezies pagātnē. Bet, nu, ja tā pa nopietnām, tad es domāju tā, mēs ar tevi esam tādi jau rūdīti autobraucēji. Nu, mūs izdzīt ārā no mašiņa var tikai ar mietu un arī diez vai katram izdosies. Tā tas ir, jā. Jaunākā paaudze tiem, kam derētu šis te viss, tie vēl tikai nu, nav sabojāti līdz beidzamajiem, tie vēl ir ārstējami. Droši vien, jā. Varbūt, ka viņas ir vērts pieradināt pie kustībām un patīkam kāju darba jau no mazotnes. Nē, nu, es domāju, tur nav ko daudz radināt. Viņiem pašiem automātiski patīk to visu darīt un gribās tos riteņus un braukt prieks. Un tas, kuram, man liekas, bērnam ir tāds, nu, var teikt, sasniegums jā, un mērķis, ko viņš grib. Ja gadījumā kādam nav, tad lieciet to mobilo telefonu nost. Apmainīt pret šito, jā, nu, daudz jautrāk. Šis katrā ziņā būs labāks, jā, un jā, tātad arī mūsu sortimentā ir velosipēdi bērniem, sākot ar pašiem mazākajiem, nu, tad attiecīgi tur pa klasītei, pa gadiņam klāt un augstāk un bišķi lielāki, jā, un arī tāpatās ir jau rampām paredzēti riteņi, jā, un kur jaunieši var izklaidēties visā nopietnībā, un darboties kā un tur vajag, jā, un lekt un grozīt tās stūras. Un... A tu tagad nesasēji tās trosītes apkārt? Nē, es vēl varu pasiet, ja tev tā gribas, bet tur cik vajag, tā kā te ir speciāls, nu, kā jau BMX-am speciāli savienojumi, ka šīs te trosas, tā kā, nu, neļauj viņām savīties, un bet tai pašā laikā viss strādā, jā, joprojām. Tu visu to dari tik veiko, ka man patiešām rodās aizdomas, ka tu vakarā uz rampas aizšāk kaut ko, ne? Es nē. Jā, nu, un tātad vēlreiz gribu atgādināt varbūt tiem, kas atnāk pie mums uz veikalu, apstās to ciparu un varbūt mazliet tā kā ir vīlušies. Bet, tā kā es tā kēpajā lētāk var. Jā, nu var un var arī droši vien citos veikalos nopirkt lētāk, bet šeit es gribētu piemitrāt to, ka šie ir velosipēdi no Vācijas, jā. Un
Un ja mums patīk vācu automobīļi, tad kāpēc? Ar atbilstošu kvalitāti, atbilstošu visiem drošības noteikumiem, visām prasībām izveidot, izgatavot. Jā, un, nu, man tur īpaši nav ko piebilst. Jā, viņš varbūt nav tur tik puķēns, tik plasmasām apkrauts, jā, un nu, jā. Tas viss parasti maisās, nokrīt nost, vai vēl kaut kā vai salūst, jā, un tā. To visu te var pielikt, ja ļoti liela vēlme, jā, bet nu, viņš ir klasiski noformēts tā, lai tam bērnam būtu ērti un patīkami braukt, jā, un nekas viņam netraucētu, jā. Un viņš pēc tam vēl var palikt jaunākajiem brālim mierīgi un es domāju, ka notiek mantojumā. Ne tikai mantojumā, tur paudz paudzē viņš tas ritens būs, jo es šādu veidu, es domāju, ka viņš vienkārši nenobraucams, jā, nu tur ir jābūt lielam rakarim, lai viņu piebeigt. Es skatos, ka tiem pavisam mazajiem, vai vismaz šim, tiem ilulītim mazajiem, jo viņam ir arī vēl riteņi tur papildus, nu, papildus. Tā kā pienākās, kamēr iemācās. Kamēr iemācās braukt, pēc tam viņus var ņemt nost, kā jau tas parasti notiek. Un tad pārsēsties uz to? Un tad pārsēsties uz šo, jā, nu, kā visādi jau var, un tad jau skolēniem ir, un tad jau pavisam lieliem tas jau cits stāsts, jā, bet, nu jā, tad te ir klasiskie riteņi, klasiskās bremzītes, kāju, priekšā rociņu arī var pabremzēt tā smuki mazlietiņu, un bagāžnieks ar visu atsperi, kur var kaut ko, kad lāc. Jā, savu lāc ielikt, tēdīju uzlikt uz bagāžnieku. Labi, protams, no aksesuāriem var pielikt klāt arī kādu groziņu, nu, ja vēlme tur kādu. Nezinu, kādu lāpstiņu vēl kaut ko tur ielikt iekšā, bet nu tā. Ātrumi, jādomā, te nu tomēr neslēdzās nekā. Ātrumi nav, ne, ātrums ir viens, ir paredzēts rociņām, ir speciāli uzgaļi. Lai neslīd nost. Lai neslīd nost, nu, varbūt arī, lai krītot vai braucot kaut kur atsitāst, vai par rogu gluži netrāpa, bet tad šis pirmais, tā kā būs tas aizsargi. Jā, nu acieši padomājuši pa visu. Nu un savukārt es domāju, ka papildus šim te, patās stūrī pie aksesuāriem, velo aksesuāriem noteikti vajag pielasīt gan ķiveri, gan kaut kādus ceļu aizsargus, elkoņu aizsargus un visu pārējo. Jā, pilnu komplektu. Galu galā drošībai tomēr ir jābūt pirmajā vietā. Bērnam ir sevišķi, es tā domāju. Ja vēl paši mēs tur grēkojam, tad nu, bērnu riskēt, tā ka nebūtu prāta darbs. Jā, nu mums jau ko tur vairāk sadauzīs, vai ne? Skaidrs, paldies, un visi tie, kas mūs redz, un kam šitas te ir pēc izmēra. Jā, laipni aicināt. Karstā laikā cilvēki mēdz iet dušā vai vannā. Tas ir tikai normāli, tāpēc, ka, nu, visapkārt ir putekļi, mēs pārvietojamies tur, šur, viss kaut kur. Dienas beigās mēs neesam tie paši tīrākie. Vincent, kurš gan būtu iedomājies, ka automobīls varētu būt tīrs arī pēc garas darba dienas. Andris, Krouna centra, Hanzas ielā vadītājs, mums priekšā ir krāsainas pudelītis. Vairāk izskatās pēc tādu dāmu iecienītiem liķierīšiem gandrīz vai ne, bet, nu, bet šito skaidrs, ka nevajag. Iekšā ir nevajadzētu. Iekšā nevajag, ja negrib burbuļus laist. Ļoti daudz un daudz. Ļoti daudz burbuļus. Ja? Par to pašu dušu, jo redzi, nu, virsbūves speciālisti visi kā viens apgalvo to, ka jo tu biežāk automobilu mazgās, jo viņš tev ilgāk kalpos. Nu, vismaz nerūsēs. Protams, viņš ir arī apstrādāts. Ko saka apstrādes meisteri par to mazgāšanu? Pašu labāko ir viņi divi veidi. Viens ir ar vasku, otrs ir bez vaska. Šis ir zaļais, kas ir bez vaska. Viņš ir lielisks attaukotājs. Attaukotājs. Tev nevajag divus veidus izmantot. Viņam lieliskas putas. Ja vēl izmanto caur spied iekārtām, kas veido putu ģenerātoru saucamais, noputo ar švamīti no mazgā, kārtīgi nosko, ideāli. Šis te ir bez vaska, tātad viņš noņem nost visu to, kas tur pa dienu vai pa nedēļu. Nu... Tas ir liepas, kas tagad ir aktuāli, kas lietutiņš, mēs uzreiz, kā balsam pa lietu, viss tikas ir eļā momentāli. Nu, no ielām ceļa augšā. Eļas, taupvielas, jebko. Mūsu pašu dargo dīzeļu degvielu, kuri tur ir salījusi daudzējumu, kāda meļa izlīvusi un tā tālāk. Diemžēl tā tas ir. Šis te šampūns
siltā ūdenī, var, jā, var no spaiņa siltā ūdenī, ielējam 20-30 ml, šamīt rokām. Tepat, ja es nemaldos reku, tepat rakstīts, ka līdz pat 30 mazgāšanas reizēm. Tad, nu. Reāli vienai mašīnai šī pudela no maija līdz septembrim mēs mazgājam ar rokām, pieļausim momentu jā. Vienai sezonai. Vienu trauku 0,5 pilnībā pietiek. Kāds ir mīnus tam šampūnam, kurš ir bez vaska? Nu, es saprotu, ka vasko tik un tā vajag. Nu, nu kā mēs ar pēc dušas kaut kādu losjonu tur ieziežamies, lai tur tā... Mums ir tā lieliska piedeva, atsevišķi fast vaks. Jā. Ar šo te zaļo, kas bez vaska, kārtīgi nomazgājam, uzslapja to fast vaks uz špicēno, špicēmas iekārtas. Un vēlreiz kārtīgi noskolēju. Par to fast vaks tu man noteikti vēlreiz izstāstīs tā sīkāk un smalkāk, jo tas ir interesanti. Es zinu tikai to, ka tas ir baigiem sliņķiem, tur nekas tā nav jādara. Vispār, tikai patīk. Galvenais, lai būtu vai dāza šļauka tā būtu, vai augsts un spiediena iekārta. Nu, tā, lai kaut kādas spiedi strūkliņi viņi var... Nost, jā. Jā. Bet par šampūniem turpinājot, šito te es redzu smuku sakratī, viņš bija viss vienās putās. Šitas te nav putās, viņš nesaputojās, viņš tāds bies un lipīgs, kāpēc? Jo vasks ir klāt. Vasks. Viņam nav jāputojas, šospīd nav jāputojas, jo vasks ir klāt. Tāpēc siltā ūdeni iesaku, līdz to tā šūmas ir lielākas. Siltā ūdeni. Siltā ūdeni. Varat pašmaiņas pamēģināt. Augstā tu, kamēr viņš uzsies, kamēr viņš atdzīvojās, kamēr iedzīvojās, uzreiz jums siltu ūdeni, iekšā rokām patīkam. Un tu jūti milzīgi starpību, un ņem mašīnu mazgā. Jā, šļūteni mēs mazgājam normāli savā piemājas dārziņā, tad šļūteni saulē, parasti viss šļūtenis garumā sasilst saulē un tur nāganizē vārošu ūdens kādu laikā. Ar to tad atšķaidām šampūnu un pēc tam jau... Ja viņam nav kaut kāds smaka jau, jo spicijā nāk, tad... ja vien tev tā šļūteni nav kaut kādam sērotam pilslēm. Jā, jā. Labi, bet tad ko? Es saprotu, ka šo garšīgo rozīgo mums... Bubligumu. Bubligumu, jā, es tieši vien teiktu garšīgo, jo viņš tieši tā izstāst. Bubligumu. Kārdinoši. Bet šim te nevajag pa virsu vairāk neko. Šitiem te nomazgājumi. Viņš tā kā sanāk, ka viņš nu pa priekšu attauko un pēc tam pats sevi arī atkal ietauko. Visu nevar gribēt vienā. Tas būtu ideāli, ja viss vienā būtu. Kas visam der, tas reizēm neder nekam. Iesaku abus. Var blakām abus lietot ideāli. Jaunākā mašīnā švīk ideāli. Vasks jau domāts īstībā tam, ka tev ir mašīna dubļaina. Jā. Tas vajag zudens pusi. Un lai tu nebojā to krāsojumu, švīks nepaliek. Tieši tas vasks dod to, ka viņš tev neļauj skāpēt mazgājot nost. Mazgājot jau. Jā, jā. Skaidrs. Vasks ne tikai tas, ka tev iespiedinā mazliet tikai, bet arī pasargā, lai tev nebūtu skāpējumi. Normāli es saprotu tā, ka džentlmenim garāžā vajadzētu būt gan vienam, gan otram. Teiksim, tad, kad tu esi baigais sušķis un tu esi kaut kādu nu, mēnesi nemazgājis mašīnu, viņš tev ir aplips ar visu, ko nu vien var, tad pa priekšu ar šito, lai visu dabūtu nost. Ļoti. Un pēc tam, nu, reizi nedēļā, piemēram, vai nu skatoties, cik Es kā pēc dabas slinks esmu, es 5 un 5, es kamēr rasa mašīnai. Tu... Jā, rasiņa vēl. Viss mušīs atklipušas jau un šampūniņu pa vēstu un tā no skolu. Mēs kā sliņķis būdams, es man tas tā bieglāk ir, jā. Nekā gaidīt vakar, ka tā mašīna uzcepusies ir, jā, vakarā. Nu jā, tāpēc, kamēr viņa atmīra. Pirmkārt, jau pašam sirds jau vairs nevēl vakarā. Jā, reko nozīmē, ka satiekās divi sliņķi, viņš, piemēram, ceļās piecos, lai rasa ir mušas atkal tējusi. Es, piemēram, gaidu, ka būs lietus. Tad, kad uznāk ritīgais lietus, tad es skrienu ārā ar šampūnīti, uzreiz viss lietus noskalo. Vietpaldies, nevienu kaļģa pleķīšu. Perfekt, jā, vai ne? Jā, bet nu, patiesībā es domāju, ka normāli laikam būs tomēr, kad nu, ņems taukā kaut kādas... Nebūtu nedarīto saulē tagad. Nedarīto saulē. Saules zenītā neko nevajag. Ja tā muša nedabū nost, neizmantojot virtuvu švamīs, tā ir pirmā kļūda. Man ir žēl skatīties tās mašīnas, kas ir sabojātas. Tur pat pulētājs vairs nepalīdz. Tur ir mati šitā nauda, vai smagi nedariet. Virtuvu švamīs, kā tāds izmantojot tur, kur viņas ir paredzētas.
Cerams, ka bija interesanti. Cerams, ka jūs tieši tāpat kā es uzzinājāt kaut ko jaunu, iespējams noderīgu, un iespējams jau rīt jūs kaut ko darīsiet savam automobīlim par labu. Automobīls, protams, par to būs tikai pateicīgs. Tieši tikpat pateicīgs, kā mēs raidījums Autodroms, kas skatāties mūs un esat kopā ar mums pār šajā jaukajā vasaras laikā. Paldies jums, paldies visiem, kas padalījās šodien ar noslēpumiem, zināšanām, savu pieredzi. Paldies vispār par to, ka mēs visi šeit dzīvi, sveiki un veseli esam un rūpējamies par to. Bet tagad gan laikam ir tas brīdis, ka jānotrauš atvadu vasara, jo veselu nedēļu atkal mēs ar jums neredzēsimies. Lai gan no otras puses tā ir tikai nedēļa. Un tieši pēc nedēļas atkal jūs tur, mēs šeit tiekamies un runājam par citām jau ar auto saistītām lietām. Lai forša, saulaina, silta vasaras nedēļa. Atā!